Šīs ir pieci. Meitenes un zēni, Lauris Reniks ir klāt pieci LV studijā. Es domāju, ka tu teiksi labrīt. To es saku tāpat pietiekam daudz. Labrīt, Uldi. Labrīt. Labrīt, klausītāji. Mums Kristīna saslimusi, tāpēc Ines šorīt. Ines, labrīt. Čau. Labi, ka tu esi vesela. Ines turās ar tipu. Jo vakar beidzās gripas epidēmija, oficiāli apsveicu. Tā kā nāzi nogriezis. Nu tā, es šeit nobrīnījos. Šodien ir beigusies, paldies. Kā vienmēr prieks satikt, Laura, tu esi daudz labāk, daudz drīzāk, jāsaka, kvalitatīvāk pamodies, nekā iepriekšējo reizi, kad mēs tikāmies šeit. Oi, nerunā, iepriekšējo reizi, es iepriekšējā, jā. Nu, cits laiks, laiks iet uz priekšu, pasaule griežās, un es ierodos daudz labākā formā. Nu, gaišāks kļūst no rītiem. Vai ne? Tas man liekas noteikti. Jo pagājušo reizi es biju rudenī, kad depresijas laiks un tāds. Jā. Laura, pirmais jautājums. Kas ir tava mīļākā rīta radiopārraide? Provokācija. Mana krākšana. Es starp citu man būtu jāsaka 5 rīti, ja? Nē, mana mīļākā radio rīta pārraide ir 5 rīti. Brīnišķīgi. Kur tu skrien? Nē, nopietni, vai tu vispār skrien? Jā, zini ko? Jā, es esmu atsācis tagad un baigi priecājos par to. Iet uz sporta zāli, jo es nezinu, pavasarī tiešām mēs visi atsākam. Man kaut kas prasīja, kāpēc pavasarī visi atsāk? Kas notiek par rudeni un ziemu? Mans izskaidrojums ir, ka par rudeni un ziemu visiem ir slinkums tur tuntuļoties un iet uz tām sporta zālēm. Biezas drēbes taču neredz neko. Nu? Tieši. Es nezinu, vai neredz, bet baigais čakārs un tie skapīši maziņi un tos ziemas mēteļus tur iebāst. A, nē, nu, bet tev arī tautās izejot, ja tev ir tur džemperi un viss, tad nav tā, bet ja tu izeji tādā vapķašku. Un tieši tumšajā laikā jau var iekrīt visi svētki, kad ir kārtīgi viss kaut kas jāsēdas. Jā. Vai nē? Un tad, nu tā. Jā. Iegūst bišķiņu un tad laiž atkal vaļā. Bet tagad ir, un es skrienu pa lentu. Es negribu nevienam stāstīt, kur tu dzīvo, bet tev jau tur ir īsti, es jau zinu jau cilvēku, kur es dzīvoju. Bet tur tu var arī skrēdīt, man liekas, tev tur ir diezgan daudz. Kāpēc tu izvēlies skriet pa lentu? Tāpēc, ka... Es drīkst atbildēšu, man ir variants. Iedomājies, tu redzi uz ielas Laura Reniku, kurš skrien. Nu, kur vēl? Man jau sporta zālē daži uzņem laiku, cik es esmu seldējis telefonā, cik es esmu sportojis. Tas tāpat kā ieraudzīt uz ielas Interterovski, kurš pēkšņi diriģē. Jā. Nē, un tiešām, ja kāds man redz, un tā tiešām ir bijis, un tad obligāti kādam tam cilvēkam ir jāiebļaujas pa gabalu. Skrienu, nu vēl. Nu, tas tāds joks tāds it kā liels. Bet tev neskan galvā pašam skrienot tas gabals? Šī arī ir provokācija. Skan. Tagad es man teicu, ka viņi tā uzmundrina. Ding, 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 ding. Bet tā gluži nav, ka es pats dziedu savus gabalus, kad es skrienu. Vai. A pa lentu skrienot? Man patīk, ka es tur varu skatīties televizoru, es redzu laiku. A, ja es skriešu brīvā dabā, tad es apmēram zinu, cik man tālu jātiek, un es iedomājos, tas vēl ir tik tālu. A, kad skrienu pa lentu, tev ir tikai laiks, kalorijas un sirdsdarbība. Klau, tu neesi domājis lielo skriešanas dziesmu uzrakstīt trešo reizi? Otro reizi tu to jau izdarīji, tad, kad bija banjo Laura. Nu, stilistiski? Bija tie gabali diezgan līdzīgi. Jā, bija, bet mēs apzināti viņus tāds arī taisījām. Es jau tieši tā arī saku, vai tev nav iešāvusies prātā, nav ik pa laikam tāds vēlniņš, kurš papakst. Varētu vēl trešo reizi. Tādā etnopopā. Nu, varbūt, ka jā, bet ne tagad. Tagad ar šo jauno gabalu es savukārt jaunas krāsas savā mūzikā gribu iezīmēt. Un tieši to, ko mēs šodien prezentēsim Radio 5, pirmo reizi skanēs, nekur vēl citur nav skanējis. Tas būs kaut kas pops, bet atkal cits pops. Ne etnopops, ne... Es nezinu, ka tu esi lielāks profesionāls definējot. Tagad būs moderns pops. Moderns pops, jā. Tūlīt būs moderns pops. Tu esi iegājis tādā fāzē, kad tu ieraksti gabalu, tad tu uztaisi videoklipu, tad ir kaut kāda ņemšanās ap to, tad ir maza pauzīte, tad ir atkal gabals, tad ir videoklips, tad ir ņemšanās ap to, tad ik pa laikam ir koncerti Lietuvā, bet vai tas ir tas, kā tavuprāt šobrīd strādā mūzikas industrija, štruns par albumiem,
Štrunc par kaut kādiem lielu koncertiem? Nu, lielu koncertus vispār vajag taisīt tikai tad, kad ir liels pamats tam lielu koncertam. Piemēram 50 gadu dzimšanas diena. Piemēram 50 gadu dzimšanas diena, bet jā, es uzskatu, un es to esmu pārbaudījis uz savas prakses, ka ir jāfokusējas vairāk uz katru dziesmu, ko tu izlaidi. Jo tie albumi, nu viņi tāpat ir elektroniski visur pieejami, un tu saliec tās dziesmas pēc tam internetā, un tev tur būs albumi, salasīsies kopā. Bet, jā, nu man ir... Es izlaižu dziesmu, es cenšos būt drošs, ka tā būs tiešām laba dziesma, nevis vienkārši izlaižu dziesmu, jo jāizlaižu dziesmu. Nu skaidrs. Un šoreiz es klipu starp citu šajā dziesmā nenofilmēju, jo šī dziesma, varbūt ka vēlāk, bet pagaidām vēl nē. Redzēsim, kā cilvēki uztver šo nedaudz jauno lauri. Mm-hmm. Bet man pašam man liekas interesanti, un tie, kas ir dzirdējuši, tā atsaucīgi ir izteikušies, ka forši, svaigi un tā jau redzēsim. Un es varbūt pateikt varu kaut ko par to. Jā, nē, tev ir jā, es vakar stāstīju klausītājiem. Kā jau stāstīju? Nē, es vakar klausītājiem iebiju. Tu tūlīt varēsi arī pateikt to, ko es nepateikšu, bet no. Es vakar stāstīju, ka pie mums nāks ciemos Lauris Rēniks. Laurim Rēnikam ir jauns gabals, kurš Guntaram Račam sākumā nepatika, tad Lauris Rēniks to gabalu pārtaisīja, tad tas Guntaram Račam ļoti pareizi patika. Kā tas tā var būt? Ko tu tieši mainīji tajā gabalā? Nu, zini, kā es tagad jau nevaru tagad utis tādas cilāt ārā, kas diezmā bija par utīm, kas kādam traucēja vai grieza. Bet Guntars Račs bija vienīgais, kuram nepatīk. Jā, viņš bija vienīgais, kuram nepatika, un pārējiem ļoti patika, un pārējiem es tā, dīvaini, kāpēc tieši viņam vienam šo nepatika. Un pēc tam beigās viņam ļoti patika, mēs izmainījām tās dažas lietas, un tā kā Guntars Račs ir, nu, ierakstu kompānijas direktors, zem kuras arī es esmu, es ieklausos visos cilvēkos, un es mēģinu atrast to video, lai būtu kā teikt, kā tu saka, vilks paēdis un kas dzīve. Svarīgākais, ka tagad viņam patīk. Tagad viņam ļoti patīk. Un man arī patīk. Un tās mazās izmaiņas, ko... es nezinu. Es drīkst provokatīvu jautājumu. Tu... Kā vienmēr. Nē. Kā vienmēr. Nelielu. Tikai provokatīvu. Humoru par izdevēju sabiedrības direktoru. Vai šī mazā lieta, ko jūs izmaiņojāt, bija teksta autors? Negluži. Nē. Teksta autors, tad jau uzreiz arī pateikšu, kas teksta autors. Teksta autors ir Maija Kalniņa un Liepājas Dzēniece, kas ir īstenībā, tas ļoti labi sasaistās, viņa arī ir Mārtiņa Freimaņa fondā, viņa ir arī bijusi Mārtiņa Freimaņa klases biedra, un viņi abi kopā ir dzējojuši un dziedājuši, tā kā savā ziņā Mārtiņš un Maija, viņi tādu vienu stilistiku tajā dzējā un tekstos, kas man patīk. Tu tvītoji pirms neilga laika, ka tu meklē kādu, kurš var... Smuki, kurš gribētu ar tevi strādāt kopā. Viņa bija tā, kas pieteicās? Viņa... Es Maiju jau sen pazinu, es patiesībā pats viņu uzrunāju. Un es kārtējo reiz pārliecinājos, ka tās lietas, kas tev patiešām ir vajadzīgas un ir labas, ļoti bieži tev jau ir blakus, tikai tu vienkārši pāri skaties pa tālu. Un ar Maiju tā arī bija, kad es atceros, ka mēs jau bijām strādājuši uz vienu dziesmu, un es domāju, es piezinīšu Maijai. Un es piezinīju, un viņa tā... Bija patīkami tāda pārsteigta un jā, mēģinam, un tad viņa arī aizdegās un sanāca. Gabals, kuru mēs tūlīt dzirdēsim, ir tapis viena no mūsdienu Latvijas popmūzikas skaņu galvenā burvja Kaspara Ansona apartamentos pie tā kultūras tam Dāila vētā. Tur viņam tagad, studija. Viņam tagad ir jauna studija, un jaunajā studijā es biju pirmais, kas rakstījās. Pārvācies, kur tagad viņam ir studija? Tagad ir uz tur, kur ir Lienē Šomasēja, tā viņas bērnu studija. Esam bijuši. Lāčplēša iela. Tas ir turpat, kur bija iepriekšējo reizi Kaspara Ansona studija. Varbūt, ka citā mājā bija, bet tagad ir tādā citā mājā. Es ātreiz tev nepateikšu. Okay. Kā bija strādāt ar Kasparu? Kāda ir pirmie iespēja? Turpinās? Nu, baigi interesanti bija ar Kasparu. Jā, Kaspars zina, ko viņš grib un kas viņš ir. Es zinu, ko es gribu un kas esmu. Un tad mums kaut kā... Sākumā mēs tā viņš saka, vai tu esi drošs, ka tu gribi, vai tavu klausītāju sapratīs. Un mēs tomēr esam ap divu popmūzikā, bet nedaudz dažādākā. Es saku, lai mēģinam, eksperimentējam. Un tad, kad viņš saprata, ka es esmu atvērts eksperimentiem un ar mani ir, es ceru, viegli strādāt, tad mums sanāca ļoti labi un es esmu ļoti apmierināts. Mums tik tas radošs process bija un bija interesanti. Jā, Kaspars Ansons, tiem, kas nezinu, ir pagrīdes darbonis, kurš producēja, piemēram, Aminatas Eirovīzijas dziesmu, ļoti daudz strādā ar Aija Andrejevu, ko tik vēl nē. Man liekas, ka viņš jūs tam ar taisīto dziesmu, jā? Šķiet, ka jā. Jā, bet bija katrā gadījumā,
Visi, kas grib būt stilīgi, mēģina atrast ceļu uz Kaspara Hansona sirdi. Laura, tev tas ir izdevies. Jā, nu redzēsim, paldies. Nē, nu patīk, man patīk tas rezultāts. Ir laiks noklausīties skaņdarbu, kur nosaukums ir Pasaules stāja. Laura Sveiniks šorīt ciemos pie mums. Laura, tev ir iespēja šo pasaules, ļoti svarīgs notikums, šo pasaules pirmizrādi arī pašam pieteikt, un tad es laidīšu vaļā. Dāmas un kungi, dārgie draugi, ir burvīgs rīts. Un Lauris Rēniks jums saka, ka šorīt pasaule stāja. Kārtīgs gabals, kurā diskžokējam nav kur iejaukties. Tikai tās sākuma sekundes, lai pateiktu. Dāmas un kungi, šis ir Lauris Rēniks. Un tāpēc man vienmēr ir svarīgi ievads, lai ir DJ'iem, kur pateikt. Ne, tas tad jā, bet beigās DJ's nevar sākt. Nedomēs, DJ's tagad šitajā vietā sāk. Dāmas un kungi, ir 8:31 minūte. Saltilts ir sastrēdzis, kā vienmēr, un tu tur vēl dziedz tonā. Nē. Es to arī tā redzu, Tom. Drīkst. Tu dod savu svētību. Es kā autors tev dodu savu svētību un atļauju. Brīnišķīgi. Diez, uz beigas to nesabojās. Nu, pat mēs pirmo reizi dzirdējām Laura Rēnika jauno singlu, kur nosaukums ir Pasaules stāja. Otro reizi mēs to dzirdēsim jau pēc pavisam maz mirkļa. Šobrīd ir 8:32. Uzkavējies, Laura, nedaudz. Obligāti, man patīk pie jums. Es atvēru arī starp citu tikko YouTube linku. Es esmu pārliecināts, ka... YouTube arī to var dabūt, ja? Es esmu pārliecināts, ka tev nekur nav jāskrien šobrīd. Nē, līdz 12. nav, mums ir laiks tikai paskriet sporta zāles, tad citu bija plānots. 8:37 minūtes ir pareizs laiks, ir trešdien 13. aprīlis. Lauris Rēniks ir ciemos šeit. Atkal. Labrīt. Tev menedžers dzīvo Itālijā, cik es atceros. Milānā. Tu kaut ko māki itāļu valodā? Nē, man nav jāmāk. Bet viņam dēls toties runā tādā itāļu valodā, ka... Un arī latviski. Un arī klausās... Es domāju, ka viņš šodien Milānā arī visu ģimeni klausās to pirmskaņojumu. Kāpēc es tā saku? Tāpēc, ka svētdien mums ir atkal Itālijas radio ēterā jācīnās ar vienu radiostaciju, un mums jānokļūst ar finālā Latvijas Radio 5. Nākamā svētdiena Florencē notiks Eiropas radiostaciju kaujas radio battle lielais fināls. Ja šonedēļ vinnēsim pusfinālu, tad tiksim uz to finālu. Ja nevinnēsim, tad nekur netiksim. Mūsu kolēģi Magnuss un Kārmen startēs svētdien 21. Es tas pamanīju, un es mēģinu arī atbalstīt, ja es trāpos tajā brīdī Twitterī, un es redzu, ka tas hashtags iet, tad es arī dings. Ja tu mācā to itāliski, tu varētu itāļiem kaut ko ierunāt, un mēs to varētu svētdien nospēlēt visai Eiropai. Bet... Es dziedu itāļu. Man ir itāļu valodā, es skrienu, paldies. Tu zini, kā to pateikt? Bonjo, Ulculi tev izpalīdzēs ar Google Translate. Man ir korrodate. Uzrakst labrīt, Lauris Rēniks. Kā tas ir itāļu valodā? Buongiorno? Te jāsauc bija Roberto. Buongiorno, Itāļa. Un viss. Es tikai dziedāju. Kā bija es skrienu Itāliju? Dziesma saucās, es skrienu pie tevis. Korrodate. Šis tāp citu der, jo šo svētdien ir pusfināls. Nu, un lai itāļiem pateikt, ka mēs vēlamies būt finālā nākamā svētdien pie viņiem, vajadzētu teikt, ka... Ielieciet šito tiešām vienīgais. Kāpēc mēs tagad ar tevi par šo runājam? Tu, es domās, Laurim, to džingli tekstu, ko viņš pasaka? Nā, svarīgi, galvenais jau doma, ja tu zinātu, kā itāļi... Ieslēdzu paklausies, kā viņi runā angliski. Hello everybody, welcome to Radio Battle. Oh, Magnus and Carmena from Riga, Latvia. What's the weather? It's snowing? No way! Oh, it's cold! Nu, itāļu valodas. Nu, tu esi atradzi, ja? Labrīt. Nē, labvakar. Bonjour. Bonasera droši vien būs labvakar. Jā, bonasera. Sauc. Lauris Rēniks. Mikiamo Lauris Rēniks. Acuesto. Šo dziesmu varbūt. Un šo dziesmu es novēlu jums. Atceries, kā bija... Bet atceries, ka Google latviešu ir vienkārši briesmīgs. Nu, bonasera. Mikiamo Lauris Rēniks. Acuesta canzone vi auguro. Un mūziku, Lauri. Atceries Tarantino bedīgi slavinos mērgļus, kā Kristofs Valsts teica. Mūziku vairāk. Miga migo! Buonasera, Itāļa. Mikiamo Lauris Rēniks. Acuesta canzone vi auguro.
Lieliski. Man liekas, ka tās beigas ir garām, jo es pamēģināšu. Es nezinu, vai Rija Uguru. Es jau varu ierakstīt ar šito hallīti. Jo varēju ar tādu baigo tembru. Nu, pavēju. Atliec atpakaļ to tulkojumu. Es jau viss jau... Te Lauris Rieniks? Bet tev vajadzēja no angļu valodas uz itāļu valodu. Tā būtu precīzāk. Good evening. Good morning. Good evening. Tikmēr, kamēr Uldis sagatavo tekstu, es pastāstīšu, ka, lai arī Laura Reinika jaunajam gabalam pasaules, tā nav videoklips. Tam ir singla vāciņš, uz kuru redzams ir Lauris. Viņš stāv pie loga, kuru nav iespējams atvērt, vai vismaz mēs nevaram. Tas ir loks uz ēru, loks uz pasauli. Un viņš skatās uz pasauli, kur acīm redzot stāj. Uldis reiz stāstīja, ka ja pasauli tiešām apstātos, tad viss, mēs katrs sāktu kustēties 300, ar kaut kā 360 km sekundē lielā. Jā, ja tā. Un viss tiktu izsmērēti šeit. Tas tik būtu skats. Jā, tas, ja tā būtu filma, tas būtu interesantāk pa Titāniku. Pārgulks pa sienām. Nu, kad tas viss pasauli. Man vajag palīdzību. Good evening, my name is Lauris Reiniks. I love you. I love you. And this song is for you? And I wish Carmen and Magnus to go to the grand final next Sunday. Vai. Raksta šitā. Carmen viņiem patiks. I wish Carmen... Good evening, my name is Lauris Reiniks, and I love you, and I wish Carmena and Magnus. Greetings from Snow. Nu, tu jau būs sacerējams. Sarežģīt, īsi. Good evening, my name is Lauris Reiniks, I love you, and this is my song? Nē. I wish Carmena and Magnus. Please vote for Latvia. Yeah, please vote for Latvia. Yeah. This is my song, and please... Hey, this is my song, and please vote for Latvia. Oh. To I love you atstājam. Šitā mēs būsim itāļu valodā. Beigās I love you. Es skrienu ielubējuši svētdienas radio battlā iekšā. Arī labi. Nu vismaz, kad Latvijā dzied arī kaut ko itāļu. Viņi īstāp citu vienu brīdi īsu bija Itālijā arī iznākos. To izdeva itāļu kompānija. To Corero da te. Nu skatāmies, kas te ir. Šo svētdienu itāļu atkal šo dziesmu. Il mio nome. Nu? Man labi patika Mikiamo. Tas bija foršāk. Buonasera Itālija. Mikiamo Lauris Reiniks. Questa è canzone e si prega di votare per la Lettonia. Ti amo. Un calzone. Una canzone. Un mangiarci un calzone. Buonasera, il mio nome... Mi chiamo Slotesh. Buonasera, Italia. Mi chiamo Lauris Reiniks. Questa è la mia canzone... È la mia canzone e si prega di votare per la Lettonia. Ti amo. Excuse me. Saņemies. Vēl vienreiz zelta variants. Klausies, paņem arī raustiņā, viņi saka priekšā, kā jāsaka. Vēl labāk. Tu tāda sieviete. Tāda sieviete, nu. Aiziet, ja? Tā sieviete izklausās viegli ierēt būs. Labi, diemžēl mēs viņu nedzirdam. Jā. Nu, Laura, 3, 4, zelta variants. Buonasera, il mio nome è Lauris Reiniks. Questa è la mia canzone e si prega di votare per la Lettonia. Ti amo. Perfetti, perfetti, perfetti. Šo mēs noteikti liksim lietā svētdien ar radio. Bet ja nebūs garām, tad man nomētās ar tomātiem. Šī nav vienīgā lieta, kas man jālūdz tev ierunāt, Laura. Kas vēl? Šorīt, jo iepriekšējo reizi, kad tu biji ciemos pie mums, tu ierunāji. Labrīt, te Lauris Reiniks. Tev jāceļas augšā. Un to mēs ik pa laikam izmantojam, tad, kad cilvēkiem tiešām jāceļas augšā. Nes kāpēc? Nē, es zinu, kāpēc. Tieši ko kāpēc? Kāpēc Skutelis? Jā. Atnāca ciemos Jānis Skutelis, un mēs viņam lūdzam arī ierunāt kaut ko tādu. Viņš saka, nu kā tas apmēram būs? Mēs saka, nu, mēs sakam šitā. Labrīt, te Lauris Reiniks. Nu šitā tas nu, tā apmēram tam jābūt. Jā. Jānis Skutelis to uztver visai... Nu, visai burtiski. Labrīt, te Lauris Reiniks. Celies augšā. To savukārt izdzirdēja tavs izdevējs Guntars Račs, kurš arī negribēja palikt malā. Labrīt, labrīt, te Lauris Reiniks. Celies augšā. Labs. Tavs uzdevums. Cik ir tagad pārspēt Lauru Reini? Nē, ir tagad ierunāt Jāņa Skuteļa džinglu un Guntara Rača džinglu. Savā balsī. Labrīt, labrīt, te Jānis Skutelis. Lai celties augšā. Nē, bet tev jāsaka Laura Reinika. Ā, tomēr Laura Reinika. Jā, tu balss ir tava un tikai tas teksts ir. Labrīt, te Lauris Reiniks. Laiks mosties. Kukū. Šis ir labs. Lauris Reiniks. A, kas bija jāsaka? Jānis Skutelis. Ā, pū. Labrīt, te Jānis Skutelis. Ceļamies augšā. Ļoti labi.
Nu, un Gunteram arī vien... Varbūt labrīt! Dzējā. Ko? Dzējā varbūt. Vai tu zini, kas ir diena? Labrīt, Latvijai! Es tevi mīlu! Te Gunters Račs! Ceļamies! Lieliski, super! Lieliski, super! Laura, kā tev gaidāmie pasākumi? Tu kaut ko arī uzdziedās dzīvajām? Jā, jā, jā. Tu iepriekš pieminēji par koncertiem. Man tie koncerti tādi ar grupu lielie plānojās Latvijā. Būs pilsētas svētki, zvejnieku svētki, kurus esmu jau nobukots angliski sakot. Un ir arī tādi privātie pasākumi, kas nu, ir korporatīvie saucamie, kur nu, kā visi nevar tikt. Bet, piemēram, tagad šomēnes aprīlī, 23. man ir Dublinā koncerts īrijas latviešiem. Pēc tam, un šo piekdienu mēs jau sākam tūrēt pa visu Latviju ar super mikrofonu, kurus arī dziedāšu. Kas tas ir talentu šovs. Kas ir super mikrofons? Es tiešām neesmu pasakojuši šim. Tā ir atlas. Laura, izstāsti. Jā, jā, jā. Nu, mikrofonu ierakstiem šogad ir 20 gadu jubilējā, un tam par godu mikrofonu ieraksti rīko talentu meklēšanas šovu pa visu Latviju, ko filmēs arī televīziju un rādīs jūnijā. Un tur tu katru reizi dabūs dziedāt? Es to šovu vadīšu. Okay. Viņš notiks, arī jau var atlasīt visās pilsētās 10 labākie solisti. Pirmajā daļā sacentīsies viņi, un otrajā daļā būsim mēs, kas jau tā kā ar pieredzi. Tur es, Olga, Aiša, Justs arī būs, tur Ivo Fomins, un tad beigās mēs noskaidrosim, kas tiek uz Rīgu, un tad Rīgā būs lielais super mikrofonu fināls. Un šonedēļ piekdien mēs esam Ventspilī, sestdien mēs esam Madonā, un svētdien mēs esam Liepājā. Nu, būs forši. Žēl, ka supermikrofons.lv nestrādā. Es ātri gribēju atrast, tādā... kaut kādu informāciju nav tādu. Bet tur jāiet ir mikrek mājaslapā. Micrec.lv, tur var visu sameklēt. Jā, tā kā tas būs. Un, nu jā, nu vienkārši jāiet, man vislabāk visus manus pasākumus redzēt, kad ieiet Lauris Reniks LV pie koncertiem, tur vienmēr viss ir. Nav kom, ir LV. Abi divi man ir, kom un LV. Fiksi pašā noslēgumā. Tu esi pieminējis vairāk nekā cerēts šorīt intervijā. Divreiz tieši. Intervijā. Tas ir divreiz daudz, vairāk nekā mēs gaidījām. Tas ir divreiz vairāk nekā mēs gaidījām. Just šobrīd pēc bookmakeru prognozēm 8. Pozīcijā Eirovīzijas dziesmu konkursā šogad. Kāds tev ir sajūtas kā lielam Eirovīzijas ekspertam? Pēc nu, es neesmu nekāds lielais Eirovīzijas eksperts. Varbūt es esmu klausītājs. Agrāk varbūt es varēju būt, bet nu, tagad ne. Pēc mēneša Eirocīņas sākas. Kāda tev ir sajūta astotā prognozētā vieta? Pelnīt, nepelnīt? Nu, dziesma vispār laba ir. Diezma ir laba, bet ja man tev tagad jāsaka, ko es esmu dzirdējis, es ļoti neinteresants sarunu brīdi šajā, sarunu partneri šajā brīdī paliek, jo es neesmu pārējās dziesmas dzirdējis. Tu neesi dzirdējis zviedru hitu? Tu tiešām, es esmu ārā no Eirovīzijas un man tie, un tas varētu būt dīvaini, bet es tiešām neesmu sakojis, līdz man bija galvenais svarīgi, kā notiek Latvijā. Es vēl lietuviešu dziesmu atdzirdēju nu, un igauņu. Nu tad pēc 27 dienām tev būs ļoti jauks vakars. Bet es Justam tur īkšas par Justu, lai es vienmēr turēšu vienalga, kurš pārstāvēs Latviju. Un lūdzu tvīto labus tvītus, lai man un Valteram ir ko pa televizoru tai lasīt. Valteram? Valteris komentēs. Jūs abi komentēsim? Mēs abi ar Valteru komentēsim. Viss trīs. Nu labi. Lauris Reniks. Es komentēšu tu un Valter, jūs super komentētāji. Sarunāts. Lauris Reniks šorīt ciemos pie mums, drīz būs atkal, bet pagaidām visu labu. Jā, paldies, bija prieks šodien pie jums prezentēties. Un prezentējamies vēlreiz. Šis ir pasaules stāji. Lauri jaunais gabals. Čau, Lauri! Čau, tu un čau, Uldi! 5LV!